Visā pasaulē aktuāls patiešām ir kļuvis jautājums par drošības draudiem, ko rada bezpilota lidaparāti jeb droni. To izplatība arvien palielinās un bailēs no tā, ka dronus varētu izmantot ne tikai miermīlīgām vajadzībām. Piemēram, filmēšanai no gaisa daudz viet jau ir ieviesta dažādi ierobežojumi. UEFA Čempionu līgas fināls Kārdifā šogad notika zem aizvērta stadiona jumta, baidoties, ka dronus varētu izmantot teroristi, lai uzbruktu. Arī Latvijā bezpilota lidaparāti izmantošana kļuvis par ikdienu, tāpēc šie jautājumi svarīgi arī pie mums. Tāpēc mums studijā pievienojies civilās aviācijas aģentūras direktors Māris Gorodcovs. Labrīt! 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 Esmu vairāk kārt lasījusi ārvalstu medijos, ka, piemēram, Lielbritānijā ir teju pa mati tiesu izbēguši no negadījumiem, ko varētu izraisīt dronu un lidmašīnu sadursmi. Kāda ir situācija Latvijā? Mums šo gadījumu nav tik daudz, bet arī ir gadījumi, kad ir dažu metru attālumā palido virs lidmašīnas spārnu, virs pasažieru lidmašīnas spārns, kas veic nolaišanās lidostā Rīga. Teiksim, tā, ka šādi incidenti mums arī ir. Pie kādas var novest? Pie katastrofas. Jo viņš, lai arī cik viegls viņš būtu, bet viņš ir aprīkots, viņš ir ar akumulātoru bateriju, teiksim, pietiekams svars, viņai ir iekļūst reaktīvā dzinējā, teiksim, tad tas var pievest novest pie dzinēja atteicis. Cik bieži ir šādi gadījumi bijuši? Cik daudz? Mums ir viens gadījums, kad ir pamatoties, varētu teikt, kad ir daži metri, kā es saku, ir spārna gala, un ir kā 2-3 gadījumi, ka piloti ir ziņojuši, ka viņi ir redzējuši, veicot nolaišanos, pacelšanos lidostā Rīga, redzējuši dronus. Kādas vēl problēmas Latvijā ir radījuši droni? Teiksim, ir arī pirmie pārkāpumi, mēs saņemam arī materiālus no policijas. Teiksim, viens gadījums ir, kad ir veikts lidojums tuvāk pa 500 metriem no militāra objekta. Otrs gadījums, kad ir veikts lidojums virs cilvēku pulcēšanās vietas bez saskaņojuma vai atrāvis ar attiecīgi neaprīkot dronu. Ir tādi gadījumi, kas varbūt nav oficiāli tiesību sargājušu iestāžu ziņā nonākuši, bet, piemēram, pagājušā gada Daugavpils aviācijas skats laikā, kur paraugu demonstrējums veica Baltijas bites, tas ir ar reaktīvām lidmašīnām zemā augstumā figūra lidojums. Tad tur arī viens gudrinieks bija pacēlis gaisā dronu tieši tajā norises vietā, lai labāk varētu nofilmēt visu to aviācijas skatījā. Teiksim, tā kā tur arī, var teikt, ne pamata tiesa, bet tū tam, ka varēja būt arī negadījums. Tā kā cilvēki neapzinās tos riskus, tāpēc mēs arī šobrīd esam sagatavojuši gan animācijas filmu, gan arī informācijas bukletes un cenšamies tagad skaidrot un akcentēt šos. Jā, par to arī vēlamies jautāt, jo pēr novembrī likumā tika ierakstīti noteikumi, kā drīkst un kā nedrīkst izmantot dronus, un kā jūs arī pats esat mums pirms intervijas teica, ka šis ir tas brīdis, kad jūs esat jau uzkrājuši zinām pieredzi un centīsieties maksimāli publicēt šos noteikumus un stāstīt par to, ko drīkst un nedrīkst. Īsumā, pārējot pāri šiem noteikumiem, ko tad drīkst darīt ar dronu, kur drīkst ar to lidot un ko nedrīkst? Teiksim, pirmais ir tā vieta, kurā persona plāno pilotēt to dronu. Jā. Teiksim, ne tuvāk 50 metri no cilvēku pulcēšanās vietām, virs cilvēku pulcēšanās vietām speciāli tad aprīkotam jābūt un arī speciālai atļaujai. Otrais tie ir lidlauku tūmas. Jā. Teiksim, tīpaši zem pacelšanās nolaišanās trajektorijām. Tad ir vesela virkne ar objektiem, kas ir uzskaitīti, kas ir gan aizsardzības ministrijas, iekšlietu ministrijas, Latvijas bankas un valsts drošības iestāžu pāraudzībā. Teiksim, kur arī nav atļauti lidojumi tuvāk par 500 metriem vai virstiem bez atļaujas vai saskaņošanas. Ja. Tas ir būtu pa to vietu. Ja. Noteikumi patiesībā ir konstruēti tā, kad ir pateikts pamata prasības apdzīvotās vietās neaugstāk par 50 metriem, viņi drīkst pilotot bez atļaujas. Ārpus apdzīvotām vietām neaugstāk par 120 metriem. Teiksim, šis te augstums ir noteikts no tā apsvēruma, kad 150 metri ir minimāli drošais augstums, kurā lidmašīnas drīkst lidot, izņemot pacelšanos, nolaišanos. Tā kā, lai vēl būtu tāda rezervīta, tad ir atstāta šie 30 metri rezervē. Runājot par to, ko jūs esat sagatavojuši, tur ir gan video informatīva, gan arī karte. Varbūt varam tagad apskatīties šo karti, kur ir redzams tās vietas Latvijā, kur pilnīgi ir skaidrs bez runāšanas, ka tur lidot nedrīkst. Un, jā, un mums ir, šis ir video, bet mums ir arī karte, kas tātad parāda to, ka
nedrīkst konkrētās vietās. Lūk, kas tad mums te ir? Lielvārde, Ikšķile, Rīgas lidosta, protams, Limbažu ķēzis. Tās ir visas vietas, kur ir lidlauki. Jā, tie ir certificētie lidlauki. Un šeit Rīgas pats svarīgākais jau ir Rīga. Teiksim, mēs redzam lielu oranžu gaisa telpas bloku, saucamā kontrolējamā gaisa telpa, kurā lidojums vada gaisa satiksmes vadības kontrolieris. Teiksim, tur bez saskaņojuma Latvijas gaisa satiksmes lidot nedrīkst. Un tur arī lidojuma augstums ir 50 metri atļautais. Vai bez tas, saskaņojuma. Nu, teiksim, orjols, kas nu, aptver pat daļu Rīgas, daļu Rīgas nozīmē, jā. Ka visā tajā teritorijā jā. Nedrīkst jā. Principā jā. Lēst droni? Bez saskaņojuma, jā. Tātad Rīgā principā lidot ar droni ir aizliegts? Daļā no pilsētas jāievēro, ka tas lidojuma augstums nav augstāks par 50 metriem, kas ir kontrolējama gaisa telpā, bez atļaujas. Ar ko ir jāsaskaņo šī atļauja? Ar Latvijas gaisa satiksmi kontrolējamā gaisa telpā un var arī griezties pie mums cilvēku savietas aģentūrā. Mēs tad tālāk pārsūtīsim šo informāciju visiem, kam tā tie Kāds ir sots par pārkāpumiem? Tas ir labs jautājums, jā. Teiksim, aizliegums ir, bet cik tas jā, ir efektīvs, ja to nekontrolē? Jā, speciāli sodu sistēmas par šo noteikumu neievērošanu vēl nav. Teiksim, un mēs, protams, esam inicējuši, ir bijusi viena kopā sanākšana ar visām iesaistītajām pusēm, esam inicējuši arī darba grupas izveidi, teiksim, šotend mēs turpinām tagad strādāt un izstrādāt, lai šie te sodi būtu samērīgi. Cik ilgā laikā jūs plānojat tas izstrādāt? Nu, gada laiks. Bet tad šobrīd sanāk cilvēks pārkārt likumu, bet viņam nekas par to nav? Nu, gluži tā nav. Teiksim, ir jau vesela virkne pārkāpumu, kas ir izdarīta ar dronu, kuriem ir paredzēts sots. Jā. Teiksim, mums problēma ir, ja ir lidojuma drošība saistīta aspekta, tad šie sodi, kas šobrīd ir domāti priekš pilotējumās, priekš lielās aviācijas, un viņi virknē gadījumu vienkārši nav samērojami. Tur tā problēma. Tad tie tiek piemēroti vai netiek piemēroti? Piemēram, šis gadījums, viens gadījums, ko jūs minējāt Rīgas Teiksim, lidostā. Viens gadījums, kur mēs piemērosim sodu, ir trešais gadījums, kur es nevinēju, kur pilots ir pilotējis attiecīgi nemarķētu dronu. Viņš ir avarējis, viņš ir nodarījis kaitējumu trešo personu īpašumam. Teiksim, šeit mēs redzam, kad ir konkrēti normatīvu aktu pārkāpumi, par kuriem var tikt piemērots sots. Tā ka mums ir tādi gadījumi, kad to nolidojumu drošības aspektu mēs sodu nevaram piemērot, ir gadījumi, kad varam. Jā, kamēr mēs jums arī fonā rādam to video, ko jūs esat sagatavojuši, jo tur ļoti uzskatāmas pamācības ir par to, ko atcerēties, lietojot dronu. Jūs tikmēr varbūt arī varat izstāstīt, ko atcerēties vecākiem, kuri bērniem bieži vien pērt dronus, jo ir arī tāda drona, kas patiesībā maksā pārdesmit eiro, bet noteikti arī tur ir drošības riski. Teiksim, tad persona, kas ir jaunāka pa 18 gadiem, bez var pati pilotēt dronu, kurš nav smagāks pa puskilogramu, un viņa veiktspēja neļauj viņam pacelties augstāk pa 50 metriem. Pārējos gadījumos tad viņš ir jāpilotē vecāku uzraudzībā, pieaugušu cilvēku uzraudzībā. Bieži ir tā, ka jūs redzat, ka bērni nu, nesaprot īsti, ko viņi ir iegūši savā īpašumā, vai bērni nonāk jūsu redzeslokā, tā jautāsim. Mums šobrīd nav nonākuši bērni mūsu redzeslokā. Kaut gan saprotams, ka ļoti daudz vecāki saviem bērniem ir nopirkuši un uzdāvinājuši šos te dronus. Teiksim, viņi viennozīmīgi ir tas mūsu nu, viens no rūpju, potenciālo rūpju avotiem. Tad skaidrs ir, ka vecākiem arī ir jāizrunā teiksim, šī situācija ar savām atvasēm pirms jā, viņi nodod lietošanā. Neapšaubām. Cilvēki jau uz to skatās kā uz rotaļlietu pārsvarā, jā. Bet šī var būt diezgan bīstama rotaļlieta, ja viņi tiek pilotēti cilvēku tūmā vai lidmašīnu tūmā. Kā ir ar cilvēku privātumu? Vai drīkst palaist dronu, piemēram, privātmāju rajonā un lidot pāri citu cilvēku mājām? Vai pludmalē? Vai pludmalē? Jā, nu privātums jāievēro.
teiksim, nav mūsu kompetencē. Es arī negribu šobrīd šeit studijā spekulēt par šiem jautājumiem. Nav tas mūsu kompetencē. Vienīgais var pateikt, ka visi nacionālajie normatīvi akti, kas šī jomā ir radīti, pa pamatu tomēr ir ņemot attiecīgās Eiropas Savienības direktīvas, tad Eiropas komisija uzskata, ka nekāds jauns regulējums šī jomā Eiropas Savienības mērogā nebūtu izstrādājams, kad esošais ir pietiekami visaptvarošs, lai viņi varētu piemērot arī attiecībā uz droniem. Tātad vienkārši esošie likumi tiek piemēroti? Jā, viņus piemēroti. Ir jāinterpretē un jāpiemēro arī attiecībā uz dronu lidojumiem. Starp citu video arī redzējām, ka dronam ir svarīgi piestiprināt savu vārdu, uzvārdu un telefonu numuru. Jā. Vēl vien norāda. Šobrīd nav prasība viņus reģistrēt, bet ir prasība viņus identificēt. Nu, skaidrs, mēs sakam lielu paldies un jāatzīmē arī, ka šodien būs plašāka preses konference un mediji noteikti tam sekos arī līdz, kur stāstīsiet, kā ievērot drošības noteikumus ar bezpilotu lidaprātiem.